Sveiki, mani mīļie cilvēciņi, vēlreiz Jācis ir atkal palikus. Un jā, šodien būs reakcija uz Astro. Mēs šodien paskatīsimies, kā viņi spēlē spēli. Kā lai jums pasaka nosaukumu? Es pat nezinu. Ja tur bija rakstīts korejiski un es nespēju iztulkot, var teikt, nu jūs paši redzēsiet, kas tur būs. Pa spēli, ja jūs gribat uzzināt, neskatīties līdz galam, mēs ejam. Ok, nu MG pret Sanha, ok. Es esmu, kāpēc es izdomāju to vēl. Jā, es esmu Action, sorry cilvēki. Co nebija reakcija uz Astro vispār? Ok, sorry. Ok. This is real. Jā, tas video iznācis mazlietiņ īsāks nekā parasti. Jā, ja jūs gribat vēl, var teikt, turpinājumu, spēšat patīk, rakstiet komentārās. Un tas bija Power Plus, gaidiet rītdien, rītā vēl būs video. Visus mīlu, rakstiet kā jums.